Stāv mierīgi grindā uz lidla, aiz manis čels kaut ko dirš. Kas jums visiem te vajadzīgs? Idioti. Aiz viņa nākamais saka, nevarat citos laikos nākt. Idioti. Es viņam saku, kungi, nomierinamies, viss būs kārtībā, ieiesim veikalu. Tajā brīdī viņa dusmīgā uzacis pārņem arī manu pieru un es sāku teikt, blē, idioti, visapkārt idioti. Ieejam iekšā, iznākam ārā, visi ir vienādām desām. Vidējais idiots saka, ko tu nopirk to pašu desu, ko es? Es saku, nē, ko tu nopirk to pašu desu, ko es? Un tā sulīgi viņam uzšauju. Sākam kauties ar desām, attapos stāvot rindā uz labāku dzīvi ar saplīsušu desu. Vismaz eiro ietaupīju.